424, kā šeit ir minēts. Jo, Ervins, starp citu, arī nebrauc tikai driftā vien, ja nemaldos, viņš startē arī rallycrossā. Jā, lieliskiem panākumiem. Ļoti labi. Viņam patīk, citos hobijos viņš ir minējis autosportu. Darot viņš kolu un pats sev esot alps. Lieliski. Brīnišķīgi. Skaisto uzkūp riepas arī? Nu, tur bija gar pilonu, man liekas, 3 cm nolaida Ervīns. Perfekti! Tātad vislabākais ir tad, ja tas pilons no tā vējiņa, kas roņās, tad, kad mašīna brauc garām, tad, kad pilonu viņš nokrīt, bet tikai no vējiņa. Aiziet, zaļais karoks viņam tur, tas nozīmē, ka arī tur viņš ir izbraucis. Ideāls traktorijas Ervīnam. Ļoti skaisti. Aiziet! Ervīns, Ervīns, tu brauc ovālu! Iemetiens ovālā un... Man šķiet, ka tā kā nedaudz pataisnoju uz vidiņu, bet turpināt.